Korejiešu zombijas. Jā, zombijas. Visi zin, kas ir zombijas. Jungs Čangs Sungs. Jārunā par pašu svarīgāko par nokautu, un Max parāda, ka viņš vēl ar vien ir... Top Jacks. Top dūzes, top speciālists. Pats pateica, ka pēc Francis cīņas, jā, viņš zaudēja, bet viņš nejutās kā lūzers. Bet pret John Jones viņš jutās kā lūzers nereāli. Pārbrauks pāri visiem, parādīs, kas ir heavyweights, kurš kustās, kurš dara to, un tad atnāca... Bā! Es nezinu, kā sākt. Labvakar, labvakar, dāmas. Nezinu, vienkārši kā sākt. Labvakar visiem, čau! Jā, ir jau vakars, gan, kā, gan tā, ka mēs ierakstām, gan arī, kad iznāk epizode. Tā kā. Jā, ja jūs... Ceru, ka visiem labs vakars. Varbūt tas viss skatās naktī. Sveiciens visiem, kuri mūs skatās kā kvēlākie līdztei un kā skatās arī UFC, man jāatvainojās. Jā, tiešām nebija pirmo reizi GO3 arī UFC kopš pēdējiem 4 gadiem, jo basketbols ir pārņēmis visu. Es ceru, ka pārņēmis arī jūs mājas. Basketbols ir šobrīd tiešām top, top, top. Un šogad, es varu pārādus, bet šogad ir reāli Latvijas gads. Kaut sportā. Nu, protams, labi, nerunāsim pārāk ātri, ja tīkām ārā no grupas. Malas džeki, bet... Nē, ir, ir. Bet, nu, varētu sanāt tā labi pret Spāniju, bet... Varētu kāds vēl... Es jūtu, ka... UFC tikt. Jā, bet es jūtu, ka šogad ir... Moši atkal mums ir dos brīvdien. Medaļas vajag. Tikai medaļas. Mums ir events, par kur mums ir jāparunā, jo aizgāja viens liels events pēc vārdiem, un mums ir arī nākamais events, kas bija ļoti interesanti, ka, kāpēc vispār nenotika, jo šis events notika, un ja jūs viņu neskatījāties tiešai, tad viņi starp citu GO3 varēja atrast, bet bija grūti atrast. Bet šis bija events, kuru varēja vērot arī Latvijā ļoti interesantā laikā, sestdienā pulkstens trijos, jo... šis bija pirmais kopš Covid pauzes un nebija kopš tā taisīts Singapūrā. Notika Singapūrā, Kalangas pilsētā arī ar arēnu. Un, protams, vakar galvenā cīņa bija Max Holloway pret zombi. Jā. Max visus var uzvarēt un viņam ir viens kriptonīts. Jā, midžet. Es domāju, uzreiz ķeramies klāt pie galvenās vakar cīņas. Jā, Max Holloway Federveitos tātad tikās pret Čung Čang Sungu, vai kā protams? Es vēl joprojām nezinu viņu īstu vārdu. Korejiešu zombijas. Jā, zombijas. Visi zin, kas ir zombijas. Jungs Čangs Sungs ir viņa īstais vārds, bet korejiešu zombijas. Un tas īstumā ir kruti, ka viņu tā, tas arī vēl viens tāds marketinga svarīgs faktors, ka ir grūti atcerēties sportis ar grūtiem vārdiem. Ir cevišķi, piemēram, tādā Amerikā aziāts, jo nu, viņiem... Būsim reāli, tik daudziem ir vienkārši... Ir tīpaši korejiešiem. Korejiešiem visi ir lī. Japāņiem nav tik trāki. Korejieši visi ir lī. Un vārdi ir ļoti grūti izrunāmi. Japāņiem, man liekas, te vārdi nav tik grūti. Ķīniešiem ir diezgan viņi īsi, tāpēc arī ir, nu, Zhang Wei Li, nu, var jau iemācīties, jā, bet, nu, piemēram, zombijam. Bet varbūt zombija case ir vienkārši tas, kad viņi... Nicknames ir tik labs, viņam dziesma ir zombija, visi zombija, visi viņi sauc par zombiju, un neviens īsti nu, nepiefiksē to viņu īsto vārdu. Nē, nē, un arī tiešām no marketinga viedokļa tā baigi labi paliek, bet nu, labi paliek arī sitiens, ko iesit Max Holloway. Jārunā par pašu svarīgāko par nokautu, un Max parāda, ka viņš vēl ar vien ir top jacks, top dūzes, top speciālists, un tomēr, nu, jāsaka, lai gan cīņa sports ir sporta veids, kur tie varbūt citiem pat ir labākie gadi, viņam ir no vienas puses jau 31 gads, bet mēs zinām, kas ir Glover Teixeira, tur pār 40 čempions. Viņam ir noteikti vēl iekšās, bet viņš ir tik sen, ka ir tāda sajūta, ka viņam vajadzētu būt kaut kur 37, 38 gadi. Jā, bet nu, ir arī bijuši atšķirība tā kā vecumam, jo, man liekas, smagāka kategorija, jā. Jo vecums spēlē mazāku lomu, man liekas, visos jā. Sporta veidos judo tā arī bija judo vienmēr, ka tu paliec vecāks, tu pārējais smagāku kategoriju. Un nu, tas arī ir cīņa sports, es pieļauju, ka tur tas pats un, faktors. Un, manuprāt, tas ir tā dēļ, ka ātrums. Smagākās kategorijās vairāk lielāku lomu spēlē spēks. Un pieredze arī. Jā. Vieglākās kategorijās viena no svarīgākajām lietām ir ātrums. Tur izceļās ātrums. Un ar vecumu ātrums būtiski un krāsas samazinās. Un, manuprāt, arī jā, tā ir viena no tām lietām. Kur varbūt tās var nospēlēt. Cita lieta, ka varbūt tās tādos arī federveitos, teiksim, tu vari ilgi, jo nav tik traumu
traki sitieni, ja tu esi vecs, piemēram, ja tu esi daudz, daudz uzņēmis, nu, daudz uzņemt no heavyweightiem vai light heavyweightiem ir sarežģīti, tev daudz, daudz, arī, daudz to sitieni. Arī tu esi smagāks, sitieni. Tev vieglāk visādas locītavu traumas dabūt arī. Tieši tā. Nu, tā kā ir kaut kādi plusi ar mīnus, protams, arī uz vecumu katrā savā kategorijā, bet Max uzvar, un Max, jā, nu, pirmkārt, viņš skaļi parāda, ka nekas nav beidzies, es nekur neesmu pazudis, lai gan, protams, nu, neviens tā skaļi varbūt tās to neteica, bet visiem likās, nu, blin, viņš ir zaudējis Aleksandram Volkanovskim jau trīs reizes, kas tālāk ar Maksu viņam vienkārši sisties pret visiem un beigt aizmirst par jostu. Cerēt, vārdās, ka Volkanovskis ies augšā un atstās to federvei divīziju tūkšu. Šobrīd es kaut kur dzirdēju, ka grib pret Topuriju, bet man jau, manuprāt, kaut kā liekas, ka pret Topuriju varētu būt ātrāk. Maksam tad domā? Jā. Nu, nevis Maksam, bet Volkanovskis varētu pret Topuri jau sisties ātrāk. Nu, Volkanovskam jau tagad nav nekāda cīņa, viņš visu laiku cerēja, ka viņam iedos to rīmeču, kas bija diezgan random, ka viņš cerēja, jo manā skatījumā, nu, tad, jā. Man, tur, man liekas, lielākā daļa cilvēka skatījumā, tas nu, nav loģiski, ka viņam iedos rīmeču uzreiz pret Islām. Un piedod, ka es to pārtraucu, un Maks vinē jau Jairu, kurš varētu būt potenciāli Jairis Rodrīgas vēl tur, tikko bijušais interim čempions. Jā. Tā kā kas tur paliek? Ilja? Maks? Jā. Nu, Iljam ir jāiedot teorija, tāpēc, ka tur jau visi. Visi tur baigi kaut ko runā, nu, par to, ka viņš ir jaunais grants. Tas būtu tādi bīšiņi, nu, sāpīgi, ka tādam jaunajam neiedot. Tāpēc es domāju, ka tas, ka, nu, es saprastu, ja iedot Iļam. Un, ja godīgi, tas ir vismaz kaut kas jauns, jo cik man ļoti patīk Max, 3, nu, 0-3 viņam ir par šo vīru no Jaunzēlandes. Nu, baigi cerēt, ka kaut kas citādāk būs, nu tas ir tāda delūzijas. Ir tāds vārds latvieši, delūzijas? Delusional, tipa jā. No Austrālijas. Sorry. Jaunzēlanda man šeit ir izīs, ne? Bet mēs taču tieši par šo runājām, ka viņi ir vienā tīmā tikai atsevišķos. Nē, viņš ir Austrālis, jā. Ok, sorry. Viens tas pats karog reāli vienā. Izīs, manuprāt, tur ir, nu viņš jau ķīniecis vispār izīs, bet jā, nu viņš loģiski. Labi, nu jā, tā kā. Bet jā, tu Iļam ir jāiedod, es pieļauju, un tur varētu arī kaut kas īsmā pamainīties, jo neviens īsti nezin, kā tas varētu, nu. Jā, Iļa vēl vien ir undefeated, atceramies. Vienīgais, zināk, ja Iļa vinnē, tad, nu, Aleksam tur 100% arī mīdiet rīmeču, un tad Max vēl ilgāk dzīvos bez titulu šodien. Jā, bet īstenībā viņam arī šobrīd no tāda viedokļa viņam vajag sist visu divīziju ārā, būt tam top 2 gatekeeperam, un caur turien arī teorētiski varbūt kādā brīdī. Viņa, nu, kas ir labākais Maksas stāsts? Viņš turpina uzvarēt un tiek nomests no troņa Volkanovskis. Tas ir viņa labākais scenārijs, un tad viņš dabū titulu. Nu, nē, labākais ir, ja viņš tā kā pats noceļ viņam. Nē, nu labi, bet tas šobrīd to izdarīt. A, kurš viņš vispār tagad ir reitinga? Federveitos. Kāds trešais? Pirmais. Nu, neskaito čempi. Jā, Volkanovskis ir čempions, Max Holvejs ir pirmais, Jairis Rodrīgas otrais, Brians Ortega, es nezinu, vai tas ir atjaunots, man rādās Wikipēdijas, pastīšos pēc UFC rankinga. Ortegam nevajadzētu būt virs Topuris, man liekas. Bet Ortega tur jau ilgi sēž augšā. Ok, es atvaru federveitus, Jairis, Ortega, Alens un Topurija. Jā, nu. Nu, tad teorētiski Maksam vajadzētu dot nākamo titulu, šot, ja Topuri ir piektais reitingā, tad teorētiski tad Topuri varētu pret TCT cīnīties. Mana loģika tāda. Alens zaudēja Maksam. Jā. Jairis zaudēja Volkanovskim. Ortega zaudēja Maksam. Un ņēma mārā šito čalu, viņam rekords, es pat negribu skatīties, bet viņam bija briesmīgs rekords pēdējā laikā, jo nevienos tikai vienu uzvarkotās piecās cīņās. Un tas nozīmē to, ka vienīgais loģiskais variants šobrīd par titulu cīņu ir Volkanovskis aizstāv savu federveita divīzijas titulu pret Ilju Topuri. Jo Topuriem, nu, vienīgais, ko Topuriem varētu vēl iedot, būtu potenciāli Jairis. Interim čempions zaudē čempionam un tad, nu, ķipa vēlreiz ir kā citās. Bet, ok. Labi, tās tāds citās spekulācijas. Vēl noteikti jāpienim. Korejas zombijs aiziet no lielās skatūs. Jā. Viņš beidz karjeru. Diezgan emocionāli, daudz tur arī visu kaut ko pieminēja. Daudziem šis te fighter sistēmā bija tāds, nu, daudziem bija tiešām tāds tā kā elks. Un nevienam tā teikt,
Nevienam nebija bīvs ar viņu? Jā, un arī skatītājiem, man liekas, visiem viņš varbūt kā nebija tur miļākais fighters, bet nevienam nepatika, bet nu, tas izklausās. Tas izklausās, nu, ka visiem jā. Viņš nepatika, bet nu, neviens viņu neienīda. Jā, roši, nevienam nebija kaut kādas sliktas asociācijas. Manuprāt, arī jā. Faniem, skatītājiem un pašiem fighteriem arī. Nu. Jo varbūt tas, ka viņš nemācēja īsti angliski, un tad nevarēja uzsasīt bīf. Jā, koriešu zombijs par viņu runājot, viņš interesanti izteicās, jā, viņš radās kaut kādas savas virsotas nesasniedza, bet viņš dzīvē uzvarēja. Un, nu, jāsaka, jā, pēdējā laika rekords aizgāja bišķiņ sarkanāks, jo zaudē viņš Ortegam, zaudē Volkanovskam, zaudē Holovējam, zaudē šīs divīzijas top dūžiem. Jā, tas kaut kādā ziņā vardās arī parādīja, ka varbūt tas ir laiks beigt, bet tajā pašā laikā atceramies, ka koriešu zombijiem bija pirms tam, viņam 36 gadi, bet pirms tam bija viņam tāda sērija. Ok, viņš principā zaudēs tikai labākiem. Labi, ok, ja ir Rodriguez, viņš arī ar zaudē. Ar to crazy, jā, atceries. Bet Jose Aldo viņš zaudēja. Labi, Ortega, Volkanovskis, Holovejs. Viņam nav bijis kopš, viņš ienāca UFC, ka viņš zaudē kādam, kas, tad UFC vienīgai zaudēja Aldo, Rodriguez, Ortega, Volkanovskis, Holovejs. Tie nav čaļi, ka viņš ir zaudējis kaut kādam nezin 15-14 rangā, viņam atkal jāiet uz augšu, nē, viņš ir bijis top, tā kā. Un žēl, jā, paskai viņš zaudējis cilvēkiem tikai, kas ir bijuši, ir pašlaik vai kādreiz ir bijuši top 3. Izvēlies Sinotip, reģistrējies un saņem 3 bezriska likmes 10 eiro vērtībā un 10% cashback līdz pat 100 eiro. Augstākie koeficienti uz sporta notikumiem, regulāri iespaidīgi bonusi, ātras laimestu izmaksas visu diennakti. Ienāc Sinotip LV, esi kopā ar uzvarētājiem. Labi, ķeramies klāt nākamajai lietai. Mums ir vēl jāpiemin to, ka šajā eventā, protams, arī light heavyweightos Antonijs Smits pret Ryan Spanu. Antonijs Smits, kurš man tāds sajūt, ka sitīsies vēl 10 gadus, viņam būs aizvadīts vēl 30 cīņas, viņa rekords būs 15-15. 15 uzvarēs, 15 zaudēs. Viņš vienkārši tā te, kā tāds vilns iet vienkārši jūrā visu laiku. Uzvar Ryan Spanu, starp citu Spanu, kurš arī pret Mišu Cirknovu Latvieti bija cīnījies. Relatīvi jā, Latvieti. Latviešu kanādieti, jā. Spanas uzvarēja tajā cīņā. Giga Čikādze uzvarēja Aleksu Kaseresu un atgriežās Giga Kikiem Giga Čikādze, jo viņam bija cīņa pēdējā, kur viņš zaudēja Kalvinam Katram, kur likās, ka Kalvins Katars viņu vienkārši nogalinās. Daudz tika runāts par vispār to, ka potenciāli vispār Giga Čikādze varētu būt tas čālis, kurš arī būs tajā sarunā, bet tad Katars viņu tik smagi piekāva, tiešām vārdu tiešā nozīmē piekāva, ka viņam bija nepieciešams pusotrs gads. Viņš pusotru gadu necīnījās Giga Čikādze, jo tā bija crazy cīņa. Gan fiziski, gan morāli droši vien. Un interesanti, ka sākumā Max Holovejs piesmēja Kataru, Katars paņēma pauzi, un tad Katars piesmēja Giga Čikādze, paņēma pauzi. Un tagad arī Giga Čikādze tika pie savas uzvaras. Vienbalsīgs lēmums 30-27, visi tiesneši atdeva. Vēl bija pārējās cīņas, bet mums ir nākamais events. Cyrils Gans pret Spivaku. Sergejs Spivaks tātad, un Cyrils Gans. Tajā pašā kārdā, ko es jau pirms tam bišķiņ teicu, cīnīsies arī Manon Fioro un Rose Namajunas. Beidzot! Benīts Saint-Denis pret Jāgo Moizasu, tur vēl Olkans Uzdemirs, nu tad Eiropas events, šis events norisināsies Parīzē. Tava mīļākā fighter. Rosa? Jā. Jā. Šis events norisināsies Parīzē. Ja jūs esat netālu no Parīzes Accor Arenas, cenšaties dabūt biļetes, bet 10. Vakarā, tā kā ieslēdzat, sestdien, 10. Vakarā. Un es noskatījos vienkārši vienu fantastisku video, gribu pieminēt Čali, kuram ir vērts pasakot līdz. Negribu samalot, vai tā izrunā viņa vārdu, bet man liekas Benī, Saint-Denis, tā viņam šeit ir vārds. Vai nav Benoit kaut kā? Nu, varbūt Benoit vai Benoit, kā mēs zinām, vienmēr francožiem ir sarežģīti. Ļoti interesants cīkstons, man viņš ļoti ir iepticies, viņam karjerā tikai viens zaudējums. 11-1 viņa rekords, viņš zaudēja Zeus Zaleski dos Santušam, arī vienā no UFC, bet eiropiešiem vienkārši ir parasti vēlmi paskatīties. Viņš ir 9 cīņas no 11 uzvarām uzvarēs sapaņēmien. Pavērojam šito čali. Un tad, protams, Rose cīnīsies. Rose, kur vienkārši tā titula cīņā izdarīja 25 minūtēs 25 sitienus. Nezinu. Mana prognoze, ka viņš varētu atnākt atpakaļ un nocīnīties tā kā ronda
savā atgriešanās cīņā. Tev liekas tā. Un vēlreiz. Nu, nē, nu rondai tur bērns seja iegājas iekšu. Nu, es domāju, ka te nebūs. Man tāda, vismaz es ceru, ja man patika Rose. Tomēr braļukas, kas nerunā lietuviski, bet es gribētu, lai viņa atnāk un vienkārši parāda, kur ir karaliene, kur ir īstā karaliene, un dabūs savu jostu. Vienīgais, kas man patīk par Rose, bija tas, ka Vielī Žang it kā tāda klusā, nu, tāda mierīgā ķīniete, tur treštalk vispār neeksistē parasta dāma. Labākā Colby Covington, tā ir viņa drauga labākā. Bet Rose izdomāja uztaisīt ar viņu bīfu. Vienkārši, jo Vielī Žang neko, ja Rose pateica par komunistiem visu kaut ko, un kad viņu vecāks izsūtīja, tā tas arī bija. Visi mēs zinām ļoti labi, kā tas arī viss bija, bet Vielī Žang neko. Skaidrs, ka Ķīnā jā, ir komunisms un ir tur diktatori un tā tālāk, bet Vielī Žang vienkārši pat īsti nesaprat, par ko viņi tur viņai brauc virsū, tur vēl par to visiem sarkaniem un tā tālāk. Beigās viņi gan uzvarēja, es nezinu, vai viņi ielīd Vielī Žangs galvā, bet nu, bija tāds interesants bīvs, kur viens vienkārši nesaprot un neatbild, un otrs vienkārši mauc visu, kas ir. Viņa pret Manon Fiorello, starp citu par Fioro, protams, arī šī ir viena no dāmām, kur ir vērts pasakot, dāmu divīzijai ir 10-1 rekords. Viņa zaudēs tikai pirmo savu karjeras cīņu, kas tas nozīmē, ka viņa sāk ļoti agri pie kā dāma profesionālā karjerā, tā kā viņai pagaidām UFC neviens zaudējums, varbūt kaut kāds jauns asins. Un galvenā cīņa Cyrils Gans, tad, protams, francūzs ar Sergejs Pivaku. Nu, Gans parādīs, vai viņš vispār var atgriezties, jo vienu brīdi runāja, visu reku ir Gans, te ir jaunais UFC, te ir Čalis, kurš vienkārši pārbrauks pāri visiem, parādīs, kas ir heavyweights, kurš kustās, kurš dara to, un tad atnāca tad atnāca Francis Nurmagomedovs un parādīja, ka ir MMA, un tad atnāca John Jones un pateica, ir līmeņi. Ir MMA, un tad ir vienkārši un tad ir John Jones. Tad ir John Jones, reāli, tas ir pilnīgi cits. Bet Francis, kāds Francis? Kirils, es par Kirilu gribu runāt. Viņš pateica, ka būs, nu, interesanti man būs pasīties, vai viņam tas zaudējums ir tā kā, nu, emocionāli un morāli kaut ko tā kā iespiedis, jo viņš pats pateica, ka pēc Francis cīņas, jā, viņš zaudēja, bet viņš nejutās kā lūzers. Bet pret John Jones viņš jutās kā lūzers nereāli. Un, lai gan tas pat, nu... Tas ir saprotams, jo veids, kā viņš zaudēja. Jā un nē, jo... John Jones. Jo, jā, tieši tā. Tu zaudē John Jones, un neviens tev nestīs par to, ka tu zaudē John Jones. Ja? DC zaudēs divas reizes, tāpat visi viņi liek Hall of Fame, blā, blā. Bet nu, tu zaudē Francisam, kurš nu, nav nekāds tur MMA dievs. Ja? Kas es esmu? DC pēc zaudējuma John Jonesam. bet, un zinu, jā, Francis nav nekāds MMA tur dievs. Lai gan nu, uz to cīņu viņš bija reāls Nurmagomedovs no Dagestānas. Ieliec, es iznovirzīšos no tēmas, ieliec top 3 Hall of Famers, kas ir raudājuši oktagonu. Jose Aldo. DC. DC. Un Joe Mullis Hills. Kā? Nu, viņš... Nē, nu, tīpā, pēc tā rauda. Karoči, kurš bija? Jamals Hills, jā. Jamals Hills, ka viņš uzvarēja, viņš nevarēja nostāt. Nu, jā, tad, bet... Bet viņš jau nav Hall of Fame. Vai tu domā Hall of Fame? Hall of Famers crying. Ah, raudāšana. Ah, tad jau John Jones, tad jau Jose Aldo samaz nelikt. Jā. Man likās vienkārši Džeki, kur jā. Ir nereāli grandi. Bet zini, kurš vēl bija? Ah, kurš cīnījās pret Anderson Silva uzvarēja un raudāja, ka viņam bija iespēja cīnīties pret Anderson Silva. Kurš bija tas čals? Es jau vairs neatcerēšos. Bet kurš bija ja zināt, komentārās var norādīt, Anderson Silva cīnījās un vienkārši Čāles raudāja no tā, ka viņš cīnās, bet viņš neko bija uzvarējis. Un tā bija salīdzinoši nesen cīņa pirms kādiem diviem, trim gadiem. Labi, ķeramies atpakaļ. Kirils jautājums, jā, viņš šeit uzvar un kas tur tālāk. Mums vispār tā heavyweight divīzija būs ļoti sarežģīta atrisināma. Kāpēc? Man ir teiks, un tas teiks ļoti loģisks. Čempions ir John Jones. John Jones ir Čāles, ar kuru iespējams Dana White'am runāt ir tā. Viņš vienu dienu pazvana sarunā vienu, nākamajā dienā, bļa, mēs tik sarunājām. Trešajā dienā ir tas, ceturtajā dienā ir tas. Un līdz ar to tas, ka John Jones ilgi varētu necīnīties, varētu noteikt ar ko cīnīties, ilgi varētu negošietot par kaut kādām lietām, tas nozīmē, ka pārējā tā divīzija daudz gaidīs. Mm-hmm. Viņš nav tā kā izīs. Izīs, starp citu, visu cieņu viņam. Viņš aizved 4 cīņas gadā, viņam pofik, viņš aizstāv sitās, un es domāju, ar viņu ļoti viegli strādāt. Dod man naudu, es tev iedošu cīņas.
Es domāju, izjām ļoti tādā ziņā viss ir ļoti vienkārši. Pravda, būt izmāk pelnošākais UFC fighter, neliekas tā, ka viņš vēl. Es domāju, ka tagad jā. Jo viņam, es pieļauju, viens no lielākajiem kontraktiem ir, un viņš arī cīnās visu, man liekas, biežāk no visām fighteriem. Tāpēc grūti teikt, kas tagad notiks heavyweight divīzijā, bet viss būtu ļoti interesanti, ja uzvarētu Cyril Gans, jo tad mēs vairāk varētu redzēt izkrilzēt. Ja uzvar Spivaks, nu tad baigi tur sajaucās, tad tur vēl viss kaut kādu, nu, brīd Spivaks pret John Jones, nu beidzēt. Nu, John Jones. Nu, tur jau, nē, pēc Stīpes ir jābūt, kā to mežons sauc? Jā, Pavloviču. Jā. Nu, tas ir vienīgais vēl tāds atklātais jautājums. Bet tas labi, būtu interesanti. Bet labi, bet vai tu redzēji, ko pateica Dana White Šonam O'Malley'iem pēc uzvaras? Viņš uzlika jostu viņam un pateica, you have I'm no, proud of you, son. You have no idea how much money you will earn. Uzliekot jostu Šon. Šons O'Malley's pateica, viņam Dana White to pateica. You have no idea how much more money you're gonna earn. Kas ir, īstenībā, ļoti, ļoti pareizi teicis. Tieši tā. Viņš būs ļoti bagāts puika. Viņš būs bagāts puika. Tieši tā. Viņš jau ir. Bet... Ķeramies klāt sestdienai. Sestdien, 10. Parīzes events. Skatāmies, Eiropa tur būs iesaistīta, līdz ar to arī mums interesantāk. Tik tālu, Emils bija kopā ar jums, Jānis bija kopā ar jums, un arī jums kopā ar Sinotipu. Vislabākie koeficienti pie viņiem, dodaties uz sadaļu, kur ir rakstīts abonēt, un jūs, protams, spiediet zvaniņu, lai iznāk nākamās epizodes arī uzreiz jau zvana un saka, mēs esam klāt. Tieši tā. Atā, čau. Turās. Latvija!